Forši. Forši. Pēc gada satikties ir forši. Pēc gada satikties lieliski. Šodien pēc gada pārtraukuma es satiku savu draudzeni Līgu, ar kur kopā mēs devāmies uz spā. Draudzeņu masāžu. Labdien! Labdien, Čalmīļa! Nāc apskaušu tevi! Tā ir Sigitiņa Līga, man draudzeni. Sveika, kā tev ir? Labi. Es īpašniece, es arī pazīstu, ļoti jauka sieviete. Un viņa mūs laipni sagaidīja, un es zināju, ka mēs saņemsim tieši to, ko mēs gribam abas divas. Kā klājas? Labi klājas, meitiņa aug. Mazā jau drīz būs divi gadi. Jā. Andrim arī labi. Viņš sporto, viņš visu, ko grib, jaunu velosipēdu un atsakot. Viņš ļoti forštēts, jo viņš, protams, pieskata mīju tagad. Man ļoti reti sanāk kaut kur iziet ar draudzeni, un dažas draudzenes pat ir neapmierināts, ka es ar viņām nesatiekos. Bet man pagaidām tiešām nav sanācis laiku, un es labprāt to darīšu, jo draudzenēm arī ir jāvelta laiks, manuprāt. Mēs neesam, manuprāt, plikas bijušas vienā telpā. Esam? Basainā? Basainā, jā, pareizi. Tur jau bija gandrīz pliks. Gandrīz. Līga man ir ļoti laba draudzene. Mēs esam iepazinušās pavisam nesen salīdzinoši. Pirms gadiem trim apmēram. Bet man tiešām gribējās tā izkustināt visas vietiņas, ko viņu var izkustināt. Ko tu pats nevari īsti. Es jau gan tagad tevi lēkāt uz batutēm, bet neesmu bijusi tikai divas reizes. Birstēšanos pamēģināt. Birstēšanos? Savu birstēšanos. Labi. Es kaut ko mājās tad birstēju pat. Es nezinu, kaut ko es birstēju. Es trīvējos ar dvieli. Tā ir arī ļoti labi. Bet ar birsti ir vēl labāk ar dvieli. Okay. Dvieli nevar tādā pakāpē visu nopirstēt. Labi. Ziniet kā, man ir 42 gadi, kurus es tiešām neslēpju un cenšos pati būt piemērs, ka jāceņš par sev rūpēties. Un, manuprāt, ir ļoti svarīgi arī rūpēties par kājām un dupšiem arī šajā vecumā. Pagaid, kad, cik sen jūs esat atpakaļ tagad sanā? Mēs atbraucām 8. aprīlī, man liekas. Kaut kad aprīlī, katrā ziņā. Mēnesi esam. Sanāca viss pa kluso. Es vienkārši tā atceros, ka tu man rakstīji. Un sanāca jau tik līdz savām... Meitenēm, jā. Mēs bijām, mums bija baigi fainā dieniņa kopā visām. Un pat nav tā, ka pamainījušās un paaugušās. Tā, kaut kā. Protams, visiem interesē, kur tad ir manas trīs meitiņas. Es savas meitiņas mīlu vairāk, kur visu pasaulē tāpat kā savu vīru, bet lielās meitiņas dzīvo pie tēta. Komunikācijā kā? Labi, nezinu kā, ir jau kaut kādas lietas, kas ir jāizrunā, kas nav patīkams, tēmas, un dzīvē ne viss tā notiek, kā sviestu, kā saka, bet man bērnu saprotoši, tas man ļoti patīk. Mēs esam runājuši par vīriešu sievietes mīlestību, tas ir svarīgi, un viņas turpina labi mācīties, labas sirsniņas, un tā, strādā kaut ko, bet viņas neko negrib publiskumu, tāpēc, ka, publicitāte tomēr ir diezgan sarežģīta. Gadās tā, ka arī bērni saņem kaut ko par šo te slavas nāstu, viņiem uzdod liekus jautājumus. Ja viņi nav raduši no bērnības, es uzskatu, piemēram, kā mani bērni, ja viņas nav raduši no bērnības būt populārs, tad viņām tas nav jādara, ja viņas to nevēlas un pašas var paziņot. Viņas nav pieradušas un viņām liek uzmanību pilnīgi nav vajadzīga. Tā kā manas meitas jūs visticamāk nekad neredzēsiet zilajos ekrānos. Bet neko, tā sanāca dzīvē, ka viņas izvēlējās dzīvot pie tēta, jo mums ir milzīga uzmanība pirmām kārtām. Un man lielā meita arī pateica, mamma, tu esi pārāk slavena, to viņa pateica man pēdējā tikšanās reizē. Un tā viņa tā kā ļoti izvairās no tā, kad visi zina, kas ir viņai mamma. Liela uzmanība mums tika pievērsta ar to, ka mēs tiešām esam skaļi un atklāti un runājam atklāti par ļoti neērtām tēmām. Es esmu žurnālisti arī pie viena, kā varbūt daudz zina, un rakstīju par sieviešu tēmām. Es ļoti daudz pārzināju dažādas sieviešu lietas, pat tādas, kuras manā dzīvē nebija bijušas, vienkārši es daudz izzināju un rakstīju par to. Un tas arī bija gana skandalozi, jo par tādām intīmām lietām ne visi runā, un ne visiem tas liekas pieņemami. Man pat patīk, ka cilvēki par mani kaut ko saka sliktu, kaut arī es neko viņam neesmu izdarījusi, jo man vienkārši ir iemesls būt vēl labākai. Es kaut kā pilnīgi
esmu sapratus, ka nav jēgas ne lasīt muļķības par sevi, ne klausīties, ne vēl atbildēt uz viņām. Ja? Dažreiz jau pasprūka tā mēle, bet es varu tikai cilvēks, ja? Bet principā es nesaprotu to drosmīgo ļaunumu, naidu, neizpratni, neiedzināšanos, tikai nosodīšanu. Katram ir dažādas situācijas. Kad es pirms daudziem gadiem, jau 10 gadiem, izšķīros no meitu tēva, viņš bija ļoti aizvainots, protams, par to. Meitenes dzīvoja pie manis vēl 7 gadus, vienas pašas, es viena pati audzināju 3 meitiņas. Lūk, tas nebija viegli. Bet mēs arī neesam ar viņu komunicējuši. Es viņu varbūt pāris reizes esmu satikusi par šiem 10 gadiem, jo man bērni vienmēr ir komunicējuši ar mani. Un tas, manuprāt, ir pareizi, jo es uzskatu, ka bijušiem vispār nav jādraudzējis. Manuprāt, tāda nav pilnīgi nekāda nepieciešamība. Katram ir sava ģimene. Nu, protams, atšķirība ir tad, ja bērniņš ir mazs un viņš nevar saprasties bez abu vecāku līdzdalības. Līdz tev laiks daudz? Varam varbūt šodien daudz? Tēņi iedzert vai kaut ko? Vasēdēt, apļāpāt? Kaut ko, jā. Labi, labi. Tā, viss tagad operators iet prom.